katru ceturtdienu pēc 2013. klausieties raidījumu Mazākumtautības. Interesanti un iedvesmojoši veiksmes stāsti par cilvēkiem no citām valstīm, kuri Latviju uzskata par savām mājām. Intervijas, diskusijas, aptaujas, tas viss tiešajā ēterā. Zvaniet mums tiešraidē, rakstiet komentārus Facebook un WhatsApp un klausieties raidījumus Mazākumtautības katru ceturtdienu pēc 2013. Projekta finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Mazākumtautības saturu atbild CIRNR LTD. Labdien, dargie klausītāji! Šodien ir ceturtdiena un kā vienmēr 2013. Sāksies raidījums Mazākumtautības. Interesanti un iedvesmojuši veiksmes stāsti par cilvēkiem no citām valstīm, kuri Latviju uzskata par savu māju. Intervijas, diskusijas, aptaujas jūs varat zvanīt 67212939. Un šodien mūsu viesis, tās virtuāls viesis, būs diplomāts, inženieris, franču uzņēmējs un franču maiznīcu Cadets de Garçon īpašnieks un kafejnīcas Trubadurs gurme arī Bernards Philips Larans. Labdien! Labdien! Ka es, nu, varbūt sāksim no sākuma. Es zinu, ka jūs esat dzimusi Francijā un 1994. gada jūs braucat uz Krieviju, tur pārdot vīnu, franču vīnu, bet jūs braucat caur Latviju un iznāca tā, ka jūs braucat no caur Rīgu. Un kā iznāca tā, ka jūs novēlēt atstāt šeit Rīgā par visu mūžu? Mēs gribējām 94. gadā, mēs gribējām pārdot vienu Pitēru pie Sanpetersburga, un tas jau būtu grūti. Tas jau būtu grūti braukt par ceļām Eiropā, un mums bija jāsalabo mašīna pa ceļu. Tas nozīmēja Rīgā, piems Krievijās. Un tāpēc mēs astājām šeit, un mēs astājāmies šeit, un mums bija pārāk grūti braukt tālāk, un mēs palikāmies Rīgā. Kā es zinu, jūs sākat ar ar citām lietām nekā maiznīcas, kruasānus, jūs tirgojat ar vīnu, ar apavi. Kāpēc jūs galu galā izvēlējat šo biznesi? Jo tas ir parasti. Tas parasti francūs, kas dzīvo, kas dzīvo ārzemēs, grib, tas ir parastā ideja atvērt maiznīcu pēc francūziem. Nekad nav īpaši. Bet dzīvojot Latvijā, jūs iemācījāties latviešu valodu. Vai tas bija nepieciešams jums? Pirms 20, kad es atbraucu Latvijā, visi veki varēja runāt pa krieviski. Tad es komunicēju pa krieviski, bet tagad mazāk un mazāk cilvēki var runāt pa krieviski. Daudz var, protams, bet krievu valoda mazliet zūd. Un ar jaunajiem cilvēkiem tagad viņi nemāka runāt pa krieviski, un man bija jāiemācās latviešu valodā, lai komunicēt ar jaunajiem paudzēm. Bet tas jums palīdzēja jūsu biznesa latviešu valodas zināšanā? Jā, protams. Tas ir ļoti ērti, jo visi līgumi rakstīt latviešu valodā, un ļoti bieži es pats apkalpoju maiznīcās, un vis vairāk es apkalpoju, jāapkalpoju latviešu valodā. Un tas man palīdzēja. Tas ir ļoti, protams, tas ir plus.
Vai jums bija grūti iemācīties runāt latviešu valodu? Un cik daudz grūtāk ir franču valoda nekā latviešu valoda? Franču valoda, latviešu valoda tas ir grūtāk nekā, man, nekā vācu valoda vai nekā anglu valoda. Bet tas ir grūtāk, bet var runāt vai iemācīties, var iemācīties ar pats, vien pats. Ar gramatām, es iemācījos ar gramatām, bet franču valodā tas neiespējams. Es domāju, ka tas neiespējams iemācīties ar gramatām, jo nevar zināt, kā uzrunāt vārdus Francijā. Rakst vispār citād nekā uzrunā. Un vajag, domāju, franču valodā vajag skolātāju, jo tas nav iespējams zināt, kā izrunāt vārdu, kad las šī vārdu. Bet jums palīdzēja varbūt jūsu draugi apmācīt latviešu valodu, vai jūs klausieties rādio vai televīzijas programmas? Es izmantoju jau ļoti bieži veikalos un ar darbniecēm es runāju tikai latviešu valodā un, protams, visvairāk ar klientiem latviešu valodā. Tad es, protams, man ir vieglāk, jo es varu praktizēt latviešu valodu, es vienmēr varu praktizēt. Es zinu, ka Rīgu bieži salīdzina ar Parīzi. Vai mūsu pilsēti ir līdzīgi vai ne? Un tas jau Rīgā, tas jau tīrāk, varāk, tīrāk un mierīgāk un tīrāk nekā Parīze. Kad es braucu uz Parīzi, es vienmēr pasteizos, tas ir smūka, Parīze smūka. Voti daudz ko redzēt Parīze, bet tas ir žēl, tas ir vispār netīrs, netīrā pilsētā. Rīgā tas ir visi francūzi, kas nāc uz Rīgu, pasteidzās, ka tas ir, ka tas varbūt tik tīrā pilsētā. Jūs bieži apmeklējat savu dzimteni Parīze, Franciju? Mana dzimtene ir Francijas dienvidos, tas ir no Toulouse. Ja. Toulouse, ja. Parīze dzīvo brāli, Parīze. Bet jūs apmeklējat viņus, ja? Mēs jau sen, parasti mēs satikāmies Toulouse. Skaidrs. Un, jā, salīdzinot Rīgu ar citām pilsētām, jūs teicat, ka Rīga ir tīrāka pilsēta, bet šeit, kā jums patika, nu, es zinu, ka jūs izmantojat divu rīteņu, lai braukt pa ceļu pa mūsu pilsētu. Kā jums patika tagad, ko jums patika mūsu pilsēta? Varbūt, nu, kā viņa ir drošākā, tīrākā? Nē, tas ir ļoti labi. Ar divi rītēnu, tas ir ļoti labi. Šeit var vasarā, var braukt līdz jūrai. Un tas ir tikai tikai stunda braucienā līdz jūrai, un tas ir liels plus. Un tas ir pilsēta priekš divritinei Rīgā. Un, diemžēl, ne trūkst vēl ceļu, divritinu ceļu trūkst vēl, bet tas ir jau labi, tas ir jau labi priekš divritinei. Kādas vietas, varbūt, Latvijā jūs apmeklējat ne tikai Rīgu, varbūt, nu, pa visu Latviju, Rundeli vai Siguldu? Ne tikai vasarā es braucu tikai līdz Jūrmalai, un atpusēs Rīgas un Jūrmalas es nekad nekur nebraucu.
Adică eu vreau să curăț, varu vreau, dar să vă divritini. Tas nozīmē ne tik tālā. Skaidrs. Bet varbūt, ja jums pie jums atbrauca no Francijas jūsu draugi vai radinieki, kas ir nu, galvenais, ko jūs viņam gribēja ierādīt Latvijā? Nu, kādas īpašas vietas Latvijā, kur obligāti jāapmeklē? Jā, bet Rīgā jāmeklē jāt. Vienmēr iesaku paskatīties tirgu, centrā tirgu, un kāpēc paņemt līdz paņemt celot ar tramveja, braukt ar tramveja, iet līdz braukt ar tramveja līdz Maskavas ielās, tas ir tipiska, vai arī tas ir ja tas ir tipiska un vasara tas ir es vienmēr iesaku arī iet peldēties Daugavā jo Francijā tas netik es nezinu neko nevar Francijāna visi tas nav kur var peldēties centrā, kur var peldēties UP centrā. Un tas ir vasarā, es iesaku vienmēr saviem draugiem no Francijas braukt iet peldēties Daugavā. Vai jums patika mūsu nacionāla virtuve? Jā, man patika. Šeit var ir sastāv, kuru Francijā nav. Ir, piemēram, biespiena nav. Es ļoti daudz biespienu izmantoju savā maiznīcā, un es pats daudz ēd, un biespienu nav, un biespienu, tas ir ļoti tipisku, ļoti garšīga, grīkīs, Francijā grīku nav, vispār neēd, šeit es doju ļoti daudz ēd, grīkus, un kā kupinātu, kupinātas gaļas, Francijā nav. Un man ļoti garšo šeit var piekt kupinātu zīvi, kupinātu vistas gaļu, jebkuru kupinātu gaļu. Un Francijā cilvēk, kas tas nav populārs kupināt. Un ja ir daudz kā garšī, kā est garšīga Latvijā, kā nav Francijā. Jūs izmantojat šo produktus savas kruasānus, vulciņas, ja? Jā, kruasā, un mēs izmantojām šeit savā maiznīcā. Mēs izmantojām tipiski latviešu sastāvus, kā jābies piena un arī frūkta, ogās, un jebkuras ogās. Un kuras var atrast Latvijā, lasīt Latvijā, un kuru Francijā nav. Un jā, ir ļoti daudz garšīgu tipisku sastāvu Latvijā. Vai ir patiesa, ka jūsu kruasāni ir garšīgāk nekā kruasāni Francijā? Francijā maz, oti maz vēk cep paši kruasāni. Cepnieki, maiznīcās parasti viņi pārdot kruasāni sasaldētus kruasānus. Un tas ir oti reti, kad viņi cep tikai ar sviestu. Un tas ir oti, tansi parasti viņi jauc sviestu ar margarinu. Un kā mēs darām pie mums trubadūra, tas ir, mēs izmantojam tikai sviestu. Un tas ir utīrētī Francijā. Bet jums garšo tādas tradicionālas latviešu ēdienus, kā biespiens ar siļķiem vai maizes zupa, tādas nu, egzotiskas. Jā, man garšo vasarā, kā visiem šeit, auksa zupas, Francijā nied. Un šeit piedāvā
ir daudz, piedāvāt daudz zupu, gan vasarā, gan ziemā, jebkurā sezonā, ir jebkurā gada laikā, ir zupas Francijā. Tas ir restoranos nepiedāvā zupas kā šeit. Un tas ir plus. Jebkurā restoranā šeit var pasūtīt tikai zupu, un tas ir ērt. Bet Francijā arī si polu zupas, o tik ret, o tik grūt, atrast pasūtīt dažas pasūtīt si polu zupas. Arī tas ir tipiski francūz, no, tas ir ret Francijā. Latvijā tas ir netik biežāk nekā Francijā. Si polu zupas, tā ir biežāk nekā Francijā. Tas ir plus, est zupas. Zupas, tas ir tipiski latviešu ēdiens. Ļoti interesanti, bet kā ar ogam, kuri ir Latvijā nu, ļoti lētākas nekā Francijā, kā es sapratu, jūs varat izmantot ogas arī jūsu produkcijā? Jā, pietrubadura. Mēs vasarā mēs izmantojam mums anes ogas no meža. Mums ir pigadātais, viņš mums anes ogas no meža. Un tikai kā melenēs, kā parasti melenēs, avenēs, zemenēs, un jebkuras ogas no, vai upenēs no leža vai no sada. Un Francijā tas ir tādas ogas ir oti dargas. Un tas nebūtu iespējams taisīt izmantot ogas kā mēs. Kā mēs varam Latvijā izmantot. Un tas ir, mēs padodam mēs padodam būsiņas, kuras mēs nevarētu padot Francijā, jo tas būtu parāk dārga. Mm-hmm. Kā jūs pārdzīvojat šo krīzi, nu, sakarā ar koronavīrusu, kā jūs tagad strādājat, vai varbūt līdzņemšanai var dabūt jūsu produkciju? Bet, kā, tikai mums ir trīs kafenīcas, bet tikai viena strādā. Viena ir Valja, kafenica, dizem šanai, o tas ir, mes, tas ir kritums 85% kritums apgrozījumā, bet tas ir oti slikt, bet es nevaru sūdzēties, jo tas ir sliktāk citur. Francijā tas ir vēl sliktāk, Lietuvā tas ir sliktāk. Es domāju, ka gandrīz visur Eiropā tas ir sliktāk nekā Latvijā. Tad viskārtībā. Tas ir vienmēr, tomēr tas ir vislabākā vietā, kur jābūt arī koronavīrusa laikā. Tas ir Latvijā. Jūs saņemat kaut kādu palīdzi no valstī jūsu biznesa? Ja es saņemšu, es lasīju, es gaidu. Es lasīju par, ka valsts nolēma palīdzēt, kompensēt firmas, kā mana firma. Un es domāju, ka man būs kompensēcijā, es gaidu, es domāju, ka būs. Viena intervija jūs teicat, ka Latvija ir mazāk birokrātis nekā Francija, ka mums ir tikai, nu, viena iestāde vit ar nodokļiem, bet Francijā tā ir nu, piecas iestādes, kuras vajadzētu pavisam piecam paiet. Vai tā ir taisnība? Jā, tas jau viss ir vieglāk. Latvijā viss ir vieglāk, viss var arī iestādes rindās nekad nav. Var sarunāties par satikšanās, un tas ir visi ir vieglāk ar administrāciju Latvijā, nekā Francijā.
Cik daudz francūzi dzīvoja Latvijā, kā es sapratu, jūs apmeklējat franču viesniecību, jūs tur ir Bastīlijas diena, tā liela tāda, jūs apmeklējat Francijas Bastīlijas dienu, ja? Nevar jau divus gadus, es neesmu bijis, bet Latvijā ir daudz, ir simt man teca viesniecībā, kā simt 30 cilvēku baloja par prezidentu, bija, kad bija izvēlēšanās, pri Francijas izvēlēšanās, prezidenta izvēlēšanās, simt 30 ja francūza baloja viesniecībā. Tas nozīmē, ka jābūt minimum 130, varbūt 200. Jums ir draugi no Francijas, vai jūs runājot ar citiem cilvēkiem no Francijas, kuri dzīvo Latvijā? Jā, man ir savi draugi, franču draugi, ir viņi ir daži, kas ir šeit dažus gadus, un jā, man ir es katru dienu runāju franču valodā saviem franču draugiem. Jūs neaizmirstat savu dzimtu valodi? Nē, es neaizmirsu. Bet kā jums patika mūsu nacionālie svētki, piemēram, līgot arī tāda varbūt egzotiska svētkos no citām valstīm, cilvēkiem no citām valstīm? Svētku tādu, ka Latvijā nav, Francijā nav svētku, ka Latvijā, kad ir 50 vai 100 tūkstoši cilvēku jēlās, ka ir 18. novembrī vai kad ir Riga svētki, kad kad ir tik daudz cilvēku jēlās bez ar minimālu policiju, tas nevar būt Francijā, nekā nav. Tādu mīzīgu svētku, kā Latvijā, Francijā nav. Un tas ir otī patikams redzēt, ka ir kā cilvēku svīna 1. janvārī, kad visi cilvēki ir mierīgi svīna, ir priecīgi un mierīgi un svīna jēlās Līguo vai Riga svētki vai 1. janvārī. Tas nevar francēs neredzams. Tas vispār neredzams tādus mīzīgus svētkus. Tas ir otī pasteidzams. Kā es sapratu, vēl mums ir tāds ļoti interesanti dziesmu un deju svētki, kur apvieno tur milzīgo cilvēku skaitu. Un jūs apmeklējat, jūs dzirdējat, ka dzied tūkstoši un tūkstoši cilvēkus kopā. Jā, tas arī tas ir tādi dziedu tāds festivāls, kāda horu festivāls, tas arī otī, tādā festivāla, līdzīgā festivāla nav Francijā, tas ir portams, tas ir esmu bijis divas reizes, jā, un tas ir, jā, tas nevar aizmirst, kad smūks tas ir. Vai jūs varat dot varbūt kaut kādas padomes cilvēkiem, kuri grib iemācīt latviešu valodu, no kā sākt, ko izmantot kursos vai tādu runāšanu ar savam draugiem, ar citam cilvēkiem? Ko vēl jūs varat pateikt šiem cilvēkiem? Jā, gaidīt jau... Ja gaida koronavirusa laika beigas, tas ir tagad, protams, tas ir grūt praktizēt ar cilvēkiem, nevar satikties, bet var jau sākt uz mācīties un mācīties ar gramatām, kā es darīju, es vispirms, es pirku gramatas, atvešu valodas gramatas, un es iemācījos,
как табулас, как дарб варду табулас, он с ар ванецу с ценшос с ласиу авизес. Варо я усакт я сактар я ар грамматику ар грамматас грамматикас грамматам сакт я мацитес латвишу валода це є спіямса. Un varbūt jūsu nu, tādas domas, ko var izlabot mūsu valstī, varbūt nu, kaut kas izmainīt no jūsu puses, varbūt viedoklis, ko mums trūkst varbūt mūsu valstī, lai būtu nu, labāk? Tas būtu labāk... Potams, lai būtu vairāk lai būtu vairāk vietas pēc divritiniem un tas ir kā par ko es domāju fispiems un pēc tam es nezinu ko mainīt, tikai vairāk vietas pēc divritiniem. Jā, liels paldies jums. Es atgadinu, ka Bernard Lorenz, Philips Lorenz šodien man bija par mūsu viesis. Es gribu novēlēt jums veiksmīgu biznesu, lai pardzīvotu visu to koronavīrusa laikos, lai jums viss veicas. Liels paldies jums par sarunu. Un atgadinu, ka projektu finansē mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem un projekta mazākuma tautības saturu par šo projekta saturu atbild SIA RNR LTD. Visu labu! Paldies! Paldies! Uzrašanos!